Latgales fotogrāfu biedrības izstāde no Preļiem atceļojusi uz Rēzekni. Izstāde ir šā gada aprīlī nodibinātās biedrības darbības sākums. Lielākā daļa no fotogrāfijām ir Rēzeknes fotogrāfu darbi. Fotoizstāde ir veltījums Rēzeknes pilsētas 725 gadu jubilejai, taču ar to plānots ceļot arī citur Latvijā. Daudz izstāžu, padomā ir, bet dod Dieviņu spēku, izturību, rūpīgu darbu, jo katrs gads, katra izstāde prasīs arvien vairāk spēku, stingrāku atlasi, nozīmē, ka celsies kvalitāte, vai ne? Tā kā tas ir, kā jau es kaut kad teicu, kad nodarbošanās ar fotogrāfiju, tas nav viens mazs mērķis, tas ir dzīvesveids. Tā kā izstādes atklāšanas dienā uz pilsētas svētkiem projekta Pasaule mūsu mājas ietvaros bija ieradušies pārstāvi no Turcijas, viņi izstādes apmeklētājus priecēja ar savai tautai raksturīgu deju. So how do you like photos that you have seen? Kā jums patīk izstādē redzamās fotogrāfijas? Man patīk, jo pats esmu fotogrāfs. Šīs izstādes fotogrāfijās ir attēlota dzīve. Tā kā mēs esam no Turcijas, šīs bildes priekš mums ir ļoti radikālas, jo īpaši fotogrāfijas ar sievietēm. Tās ir jaukas, bet Turcijā mums ir savādāk. Taču melnbaltās bildes un bildes, kurās attēloti modeļi, cilvēki, ir līdzīgas mūsējām. Arī izstādes apmeklētāji no Latvijas atzinīgi novērtēja Latgales fotogrāfu darbus, kā arī atzīmēja, ka šādi pasākumi Rēzeknē varētu notikt biežāk. Vai tu bieži apmeklē tam līdzīgas izstādes? Tā bieži negadās, jo Rēzeknē diemžēl nav daudz tādu izstāžu, bet, ja, piemēram, redzu kaut kur sludinājumu, protams, apmeklēju, cenšos. Kā tev patīk šī izstāde? Es neesmu profesionāls, nevaru novērtēt no profesionālā skatiena, bet tā kā tāds nepieredzējis fotogrāfs man ļoti patīk. Ir dažas fotogrāfijas, kuras ļoti ir emocionāls. Tu vēlētos, lai Rēzeknē notiek biežāk šādi pasākumi? Jā, protams. Latgales fotogrāfu biedrības pārstāvi plāno ar šo izstādi doties arī uz kaimiņu zemi Krieviju. Tā kā mēs nostiprināsimies finansiāli, menedžmentu sakārtosim, tad mēs tos plānus stingrāk nospraudīsim. Bet viens ir skaidrs, mēs darbosimies ne tikai priekš tam, lai paši izaugtu, mēs kalposim savai tautai, savai Latgalei, Latvijai, jo mūsu darbi, viņi grib būt noderīgi cilvēkiem. Tas ir mūsu mērķis. Izstādi Rēzeknes latgaliešu kultūras biedrības telpās varēs apskatīt līdz septembra sākumam no 10:00 rītā līdz 5:00 pēcpusdienā.